Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Lūka 10. Nodaļā. Redzi, kāds likuma zinātājs piecēlās un sāka Jēzu pārbaudīt, sacīdams: skolotāji, kas man jādara, lai iemantotu mūžīgo dzīvību? Viņš tam sacīja: kā ir bauslībā rakstīts, kā tu tur lasi? Tas atbildēja: mīli kungu savu Dievu no visas savas sirds un no visas savas dvēseles un ar visu savu spēku un ar visu savu prātu un savu tuvāko kā sevi pašu. Viņš tam sacīja: tu pareizi esi atbildējis, dari to un tu dzīvosi. Bet viņš, gribēdams attaisnoties, Jēzum jautāja: un kurš ir mans tuvākais? Jēzus atbildēja stāstīdams: kāds vīrs bija ceļā no Jeruzālēmas uz Jēriku un krita laupītāja rokās. Tie viņu aplaupījuši un sasituši, atstāja pusmirušu guļam un aizgāja. Gadījās, kāds priesteris gāja pa to pašu ceļu, un viņu ieraudzīja, bet pagāja garām. Tāpat arī kāds levīts tajā vietā atnācis, viņu ieraudzīja, bet pagāja garām. Bet kāds samarietis savu ceļu iedams nonāca pie viņa, un viņu redzot, sirds tam iežēlojās. Pienācis klāt, viņš pārsēja viņa brūces, uzliedams eļļu un vīnu, un uzcēlis viņu savu lopu, aizveda to uz viesnīcu un aprūpēja. Otrā rītā izvilcis 2 denārijus, viņš iedeva tos viesnīcniekam un sacīja: aprūpē viņu, un ja tu vairāk iztērēsi, atnācis, es tev atdošu. Kurš no šiem trim tev šķiet tuvākais bijis tam, kas krita laupītāja rokās? Viņš sacīja: tas, kas parādīja viņam žēlsirdību. Un Jēzus viņam sacīja: ej un dari arī tāpat. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kas man jādara, lai iemantotu mūžīgo dzīvību? Jāatzīst godīgi, šis nav jautājums, par kuru es bieži domātu. Vismaz ne šādā formulējumā. Un man ir aizdomas, ka šajā ziņā es neesmu viens. Tas nebūtu nenozīmē, ka cilvēkiem vairs neinteresētu lielie eksistenciālie jautājumi. Agri vai vēlu, ik viena cilvēka dzīvē pienāk brīdis, kad viņš ne tikai mēģina tikt galā ar ikdienišķiem uzdevumiem un problēmām, bet piepeši aizdomājas par dzīvi kopumā, par dzīvi vispār, par dzīvi kā tādu. Kaut kādu iemeslu dēļ piepeši parādās līdz tam nebijusi vajadzība pēc kāda lielāka, plašāka fona, uz kuru to savu dzīvi ieraudzīt un uzdot kritiskus jautājumus. Kādēļ es dzīvoju? Ko es vispār vēlos? Kāda tam visam nozīme? Kam to visu vajag? Kas notiks pēc tam? Jā, koncepts par mūžīgo dzīvi, mūžīgo dzīvību, lielākai daļai mūsdienu cilvēku ir kļuvis svešs. Šāds formulējums drīzāk rada neizpratni un dažādas pārpratumus. Varbūt tādēļ, ka šis jēdziens mūžīgā dzīvība ir pārāk plašs, pārāk abstrakts,
pilns ar dažādiem stereotipiem un aizspriedumiem. Tā vietā, man liekas, cilvēki mūsdienās uzdod šķietami vienkāršākus, taču nemazāk nopietnus un eksistenciālas pārdomas veicinošus jautājumus. Piemēram, ko man darīt, lai mana dzīve būtu jēgpilna? Kā dzīvot, lai gūtu gandarījumu par paveikto? Kā es ar savu dzīvi varu īstenot kādu pozitīvu pienesumu šajā pasaulē? Kas būs mantojums, ko pēc savas dzīves es būšu atstājis saviem līdzcilvēkiem? Protams, arī ar šiem jautājumiem viss nav tik vienkārši. Arī šeit var rasties dažādi pārpratumi. Piedodiet par tik, varbūt, pārspīlētu salīdzinājumu, bet, piemēram, ja Hitleram būtu izdevies likvidēt visus ebrejus, iekarot visu pasauli un izveidot vispasaules āriešu impēriju, viņš droši vien justos nodzīvojis ļoti jēgpilnu, gandarījumu piepildītu dzīvi. Viņš būtu pārliecināts, ka ir īstenojis šajā pasaulē pozitīvu pienesumu, atstājis lielisku mantojumu cilvēkiem un nākamām paaudzēm. Lūk, šāds pārspīlēts piemērs rāda tikai to, cik pretrunīgi un absurdi brīžiem var izrādīties mūsu meklējumi pēc jēgpilnas, gandarījuma pilnas dzīves. Taču nemānīsim sevi, jo arī mūžīgās dzīvības iemantošanas vārdā ir darītas neprātīgas un ļaunas lietas. Baznīcas un pasaules vēsture ir pilna ar dramatiskiem piemēriem. Tajā pašā laikā mēs pietiekam labi saprotam atšķirību starp labo un ļauno. Pietiekami labi spējam novilkt robežu starp pareizu un nepareizu, taisnīgu un netaisnīgu rīcību. Lūk, kad likuma zinātājs jautāja Jēzum par to, kādai tad būtu jāizskatās dzīvei, kas atbilst mūžīgās dzīvības standartiem, Jēzus viņam uzdeva pretjautājumu, nu, kā tev pašam šķiet, ko Dievs par to saka, kā ir bauslībā rakstīts, kā tu tur lasi. Un šis vīrs bija pietiekami godprātīgs, lai no vairāk nekā 600 baušļu savai atbildē izvēlētos tieši tos, kas tiešām precīzi izteica Dieva nodomu pie cilvēka dzīves. Mīli Dievu un mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Tieši šos pašus baušļus izraudzījās arī Jēzus, kad viņam kāds jautāja, nu kurš tad ir augstākais bauslis bauslībā? Mīli Dievu un savu tuvāko kā sevi pašu. Protams, arī šāds formulējums ir pietiekami vispārīgs un abstrakts, un likuma zinātājs pamanīja iespēju vēl pēdējā brīdī izvairīties no atbildības. Un kurš ir mans tuvākais? Kā tad, lai es viņu atpazīstu? Ar to gribēdams droši vien sacīt, ka princips jau varbūt arī ir pareizs, taču faktiski neizpildāms. Jo nekad jau nevar skaidri zināt, kurš ir un kurš nav mans tuvākais. Man gan liekas, ka bija jāuzdod cits, daudz svarīgāks jautājums. Proti, ja jau mīli Dievu un savu tuvāko kā sevi pašu, kādai ir jāizskatās tai mīlestībai, ar kuru jāmīl Dievs un savs tuvākais? Vismaz man liekas, Jēzus atbildēja tieši uz šādu jautājumu. Jo savam skaidrojumam par to, kurš tad ir vai nav tuvākais, Jēzus piedāvāja ļoti konkrētu sadzīvisku situāciju, diemžēl pietiekam izplatītu, kurā bija iespējami dažādi varianti, kā rīkoties un ko darīt. Un proti, kā jau mēs dzirdējām,
kāds cilvēks ir nonācis nelaimē. Viņš ir aplaupīts, sasists, bezpalīdzīgs, guļ ceļmalā. Garām paiet priesteris, garām paiet levīts. Viņiem noteikti ir savi iemesli, savi argumenti, kādēļ viņi tā rīkojas. Mums katram ir šādi argumenti un šādi apsvērumi. Bet samarietis no jūdu viedokļa visādā ziņā nepareizais un tādēļ netīkamais sveštautietis apstājās un parūpējās par nelaimē nonākušo. Un Jēzus jautā, kurš no šiem trim tev šķiet tuvākais bijis tam, kas krita laupītāja rokās. Un tad, kad viņš uzdod šo jautājumu, vai mēs pamanām, ko viņš izdara ar šo jautājumu? Ar šo stāstu un ar šo jautājumu Jēzus patiesībā izdara divas lietas. Divas pavisam neparastas lietas. Pirmkārt, viņš izaicina palūkoties uz notikušo no cietušā cilvēka perspektīvas. Jo, redziet, viena lieta ir spriest par dzīvi tad, kad ar tevi viss ir kārtībā. Tad var izfilozofēties no sirds. Ja viss ir labi, var runāt par šo, par to, izdomāties krustu šķērsu. Tas ir tāpat kā kādreiz iedomājieties sēdēt siltā istabā un no augšējā stāva noraudzīties, kā ārā plosās vējš un kaut kur tālu apakšā aplūst ielas, un cilvēki slapju un izlijuši brien pa peļķēm vai tiek apšļekstīti no galvas līdz kājām, bet tu sēdi tur siltā istabā un komentē notikušo, un nu kur viņš brauc, nu kā viņš iet, nu tur vajadzēja iet, un, bet vispār man patīk negaiss, tas ir tik forši. Tas ir viens veids, kā spriest par dzīvi. Pavisam cita lieta ir spriest par dzīvi tad, kad esi nonācis pats dziļā krīzē un bezizejā. Kad nekas cits neatliek, kā izmisīgi mēģināt izturēt. Tajā brīdī tu novērtē vismazāko atelpas mirkli. Tajā brīdī tu novērtē vismazāko labvēlības izpausmi. Tu esi pateicīgs par jebkuru atbalstu. Tā arī šeit. Jēzus nesāk analizēt priestera vai levīta motivāciju, neapstāties un paiet garām. Viņš nemēģina iejusties viņu ādā un atrast attaisnojumus, kādēļ viņa tā izlēma rīkoties, droši vien bija aizņemti un bija svarīgas lietas darāmas. Jo no cietušā perspektīvas tam nav nekādas nozīmes, kādēļ līdzcilvēki tev paiet garām. Katram no viņiem ir savi iemesli, savi loģiski argumenti. Cietušajam jau no tā labāk nepaliek. No cietušā cilvēka perspektīvas vērtība ir tikai tam, ka kāds ir apstājies, ka kāds ir sadzirdējis, ka kāds ir pievērsis uzmanību. Lūk, caur savu līdzību netiešā veidā Jēzus mudina mūs aizdomāties, no kādām pozīcijām mēs raugāmies uz dzīvi. Vai mēs esam spējīgi iejusties to cilvēku ādā, kuriem neklājas tik labi kā mums. Un laikam jau taisnība, ka īstas pārmaiņas mūsu domāšanā un uztverē sākas tikai tad, kad mēs paši esam sastapušies ar kādu sāpju un bezpalīdzības pieredzi. Mudinājums paraudzīties uz dzīvi no cietušā cilvēka perspektīvas. Tas ir tas neparastais, ko Jēzus šeit izdara. Un otra lieta, ko viņš izdara, viņš jēdzienam tuvākais piešķir pavisam jaunu saturu un akcentu. Ja tuvākais ir vienkārši objekts, kuru es vēroju un vērtēju, tad jā, tad tiešām, tur vienmēr būs iespējami kādu kritēriju, kuru dēļ attiecīgais cilvēks nekvalificēsies. Tautība ne tā, ticība nav pareizā, uzvedība neatbilstoša, un tā tālāk un tā joprojām.
ievērosim, ka uz likuma zinātāja jautājumu, kurš ir mans tuvākais, Jēzus tā arī neatbild. Jo viņš zina, ka tādā veidā jautātājs grib izvairīties no atbildes, no atbildības. Izvairīties no šīs atbildības mīlēt Dievu un savu tuvāko. Ar līdzības palīdzību Jēzus vēlas sacīt, ka daudz svarīgāk ir meklēt atbildi uz jautājumu, kam es varu kļūt par tuvāko. Nevis kurš ir mans tuvākais, bet kam es varu kļūt par tuvāko. Kurš no šiem trim tev šķiet tuvākais bijis tam, kas krita laupītāja rokās? Tas, kas parādīja viņam žēlsirdību. Ej un dari tu tāpat. Nemeklē, kurš varētu kļūt par tavu tuvāko, kļūsti tu pats par tuvāko citiem. Jebkuram, kurš nonācis nelaimē, jebkuram, kurš ir tev līdzās un tu zini, viņam klājas grūtāk nekā tev, tajā brīdī tu vari kļūt viņam par tuvāko. Tieši tā tu atradīsi savai dzīvei to jēgu, to gandarījumu, to pozitīvo pienesumu. Tieši tā tu atstās kādu vērtīgu mantojumu šajā pasaulē. Vairāk gaišuma, vairāk prieka, vairāk pateicības. Kas man jādara, lai iemantotu mūžīgo dzīvību? Jēzus saka, kļūsti par tuvāko kādam. Kļūsti līdz cilvēkiem par tuvāko. Bet kas liecinās, ka es esmu par tādu kļūjis? Jēzus saka līdzjūtīga sirds. Spēja paraudzīties uz notiekošo no nelaimē nonākušā cilvēka perspektīvas. Iežēlošanās par viņu un spēja rīkoties saskaņā ar šo iekšējo izjūtu. Un piepieši mēs saprotam, ka būtībā jau ir nepieciešama dziedināta sirds. Lūk, kas ir vajadzīgs, lai iemantotu mūžīgo dzīvību. Dziedināta sirds. Spēt mīlēt un būt par tuvāko ir ne tik daudz kādu noteikumu ievērošanas vai mehānisks rīcības jautājums. Līdzi just, līdzi dzīvot, līdzi darboties. Spējīgas sirds jautājums tas ir. Ja mēs uzmanīgi lasām jauno derību un saprotam, ka mūžīgā dzīve, mūžīgā dzīvība ir dzīve Dieva valstībā. Mūžīgā dzīvība ir dzīve Dieva valstībā. Bet Dieva valstība ir tāda eksistence, kuru caurstrāvo Dieva klātbūtne. Un ja rakstiem ir taisnība un Dievs ir mīlestība, tad Dieva valstība ir nekas cits kā mīlestības piepildītas attiecības. Kur cits starpā, jā, dzīvības un nāves robežas kļūst nebūtiskas. Jo Dievs, kā zinām, nav mirušo, bet dzīvo Dievs. Jo viņa priekšā viss ir dzīve. Jo arī mīlestībai viss ir dzīvi. Ja mēs kādu patiesi mīlam, mūsu attieksme pret šo cilvēku nemaina tas, vai viņš ir dzīvs vai nav dzīvs. Līdz ar to jautājumu, kas man jādara, lai es iemantotu mūžīgo dzīvību, var pārformulēt citādāk, neko nezaudējot no tā būtības. Kas man ir jādara, lai manas attiecības ar līdzcilvēkiem būtu mīlošas un cieņpilnas. Un atkal atbilde ir tā pati. Man ir nepieciešama dziedināta sirds. Bet kā to iegūt? Kur šis dziedinājums ir meklējams? Kristietības atbilde šajā ziņā vienmēr ir bijusi viena. Kristus tūmā. Kā mēs varam lasīt, piemēram, vēstulē Kolosiešiem, Kristu iemājoja visa pilnība. Viņā atklājās Dieva patiesā būtība, mīlestība. Viņā
Kristu, kā Pāvils raksta, Dievs mūs ir atbrīvojis un mūsu grēkus mums piedevis. Uzturoties Kristus tūmā, respektīvi domājot par viņu dzīvi, raugoties uz viņu, atdarinot viņu, iedvesmojoties no viņa, ļaujot viņa mīlestības un līdzjūtības izstarojumam sasniegt arī mūs, mēs lēnām un pamazām nonāksim saskarsmē ar to, ko apustulis dēvē par visas esības noslēpuma godības bagātību, proti Kristu mūsos. Jā, ne vairāk, ne mazāk. Kristus mūsos. Tas ir līdzīgi, kā mazi bērni ar laiku internalizē savus vecākus. Uzņem viņus sevī. Nu, tādā pārnestā nozīmē. Viņu vērtības, viņu attieksmi, viņu balss intonāciju, viņu vērtējumu. Tāpat tik viens cilvēks šajā pasaulē ir aicināts ļaut sevī ienākt Kristum un ļaut viņa klātbūtnei izmainīt lūk mūsu vērtības, attieksmi, vērtējumu par sevi, citiem, pasauli kopumā, ienesot tajā vairāk mīlestības un cieņas. Un tāpēc Pāvils kādā brīdī varēja rakstīt par sevi, nevis es dzīvoju, bet manī dzīvo Kristus. Un mana dzīve miesā tagad ir ticībā uz Dieva dēlu, kas man ir mīlējis un atdevis sevi par mani. Pāvils bija iemantojis mūžīgo dzīvību. Viņš bija sasniedzis Dieva valstību. Bija laiks viņa dzīvē, kad viņš sprieda par dzīvi no uzvarētāja pozīcijām. Uzvarētāja drošajām pozīcijām. Bet tad vienā brīdī mēs zinām, viņš bija spiests palūkoties uz dzīvi no cietēja puses. Un tad, kad viņš nonāca tur, viņam palaimējās. Viņš pamanīja, ieraudzīja un piedzīvoja Jēzu Kristu, iemiesoto Dieva žēlastību un mīlestību. Šī pieredze pakāpeniski dziedināja viņa dvēseli, viņa sirdi. Kopš tā laika viņš vienmēr turējās Kristus tūmā un vienmēr interesējās tikai par vienu jautājumu. Ko darīt, lai mūsu attiecības būtu mīlošas, un cieņpilnas. Un viņš vienmēr zināja atbildi. Āmen.